Re, viss ēters ir te! Jau 15. Gadu norisināsies sirsnīgais labdarības koncerts Nāc līdzās Ziemassvētkos. Un muzikālos priekšnosumos apvienojoties Latvijā skatītāji mīlētiem māksliniekiem un talentīgiem bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas fonda Nāc līdzās dibinātājs Sārma Freiberga un jaunais talents Tomas Šatilovs. Labrīt! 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 Labrīt. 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 Prieks satikt. Sarma, varbūt sāksim ar jums, tomēr iesildīsim to kopējo rāmi. Kā ar gatavību šī vakara koncertam, kā jūs teiktu? Jo es saprotu, ka pēdējā nedēļa visai intensīvi ir pagājusi noteikti. Nu, ļoti, ļoti intensīvi. Esam gatavi. Jā, uzreiz jāsaka tāda arī nevisai bēdīga ziņa priekš varbūt tiem, kur nav paspējuši nopirkt biļetes, jo biļetes ir izpārdotas. Tā ir laba ziņa. Tā ir ļoti laba ziņa tiem, kas ir iekļuvuši. Jā. Jā, bet nu, tās emocijas noteikti valda, jo projām ir koncerts jau šovakar. Jā, mēs esam izmēģinājuši visu ar orķestri jau, un mākslinieki gan lielie, gan mazie ir gatavi. Un faktiski, jā, šodien mēs izējam finišu taisnē. Jā, mēs jau minējām koncerts jau 15. Gadu. Varbūt kā jūs raksturot šo laika periodu, šo laika nogriezni, ko tad koncerts un fonds un ir devis, teiksim, sabiedrībai kopumā, mazajiem, jaunajiem talantiem? Kas ir tas pienesums, pievienotā vērtība noteikti? Pievienotā vērtība ir milzīga, un es vienmēr rakstot projektu saku, kad man tūdaļa saka pēc mēneša, kāds būs labums, es teicu, mēs varam izmērīt labumu gados mērot. Un ja mēs tā atskatāmies, tad faktiski mēs esam vairāk Ziemassvētkus arī, jo pirms tam 6 gadus vēl bija pie īpašās eglas. Un tagad 20 gadu laikā, varētu teikt, piemēram, Diana Panaskova, kas bija toreiz ap 6 gadi, tad viņi bija mazāk par Tomas. Šodien viņi ir jau liela, varētu teikt, tāda jauna dziedātāja, talentīga. Un tas ir ļoti, ļoti liela motivācija bērniem. Ir censies visa gada garumā gatavot šos priekšnesumus, lai tad nonāktu kopā ar lielajiem māksliniekiem uz lielās skatu. Tomas, es atceros, tavā vecumā es gaidīju Ziemassvētku koncertus tādā ziņā, ka es varēju aiziet paskatīties uz kādu eglīti, paklausīties kādu koncertu, bet pašam uz lielās skatuves ar tiem mūziķiem uzstāties. Nu, es līdz kaut kam tādam jāizdomāties nevarēju, ne tad, ne tagad varbūt vēl pat. Kā tu pirms šī vakara esi sagatavojies, kā tu jūties pirms uzstāšanās? Sākumā vairs arī to šauboties, ka ne tikai visi var to nodarboties, visi precīzi. Bet sākumā vajag sagatavoties, kā jau uzvesties arī pie sevis. Jo dažreiz arī mazajiem bērniem, kā pirmo reizi, arī dažreiz, ka jau var baidīties pie sevis, kāpēc ir arī pārāk daudz, uzreiz pie sevis galvā arī to baidīties arī nevar. Tu vairs nebaidies? Tu vairs nebaidies, kā tu skatūsi? Bet tomēr mums baidīties. Nu, vēl jau koncertam laiks sagatavoties, bet es domāju, tev tāds miers ir. Sap citu, kas tev patīk mūzikā? Ko tu dari? Tu vēl arī spēli kādu mūzikas instrumentu, ja? Jā, biju ar mūzikas instrumentiem to spēlējis. Ar ko tu mūzikām spēlē? Trompeti. Trompeti, jā. Trompeti. Bet tas ir viegli vai grūti vispār? Dažreiz ir arī grūti to spēlēt. Tas nav tik viegli uzreiz precīzi spēlēt. Dažreiz, ja es vairāk nespēlēju, tad ir jau grūtāk, bet pēc tā tālāk jau labāk jau spēlēju. Bet tur baigo, baigo pūtienu spēcīgo, ja, trompetē. Tur jau es zinu, bet var arī to piekust arī. Tas nav tik viegli arī. Bet spēks ir nepieciešams, protams. Jā, spēks. Tad citu, ko tu vēl dari brīvajā laikā bez mūzikas? Kas tev vēl aizrāja? Varbūt sports, varbūt kaut kas vēl? Kas tev patīk vēl bez mūzikas? Nu. Arī kādēji treniņu un mācībām arī visu mācīties. Un par sportam treniņā arī var pamācīties visādiem. Brīnišķīgi. Dzirdēt, ka mācīties daudzpusīgi. Patīk. Daudzpusīgi, jā. Laiks gan tam, gan citam. Vareni, koncerts šovakar, ja? Hanzas Peronā 7:00 vakarā, zaļais režīms, tas ir jāatgādina, tātad sertifikāts ideja vai pasa noteikti jābūt līdzi. Bet, ja mēs runājam par šī vakara repertoru, Tomas vēlreiz atgriežoties, kas ir plāniņā šim vakaram paredzēts? Ko tu dziedāsi? Ko tu darīsi šovakar? Ar Rūtu aiziešu arī dziedāt arī. Tikai nevis vienam pašam pēc tam, bet arī ar Rūtu to meiteni arī sievieti arī dziedāt dziedātajiem, protams. Tā kā tāds salikums. Rūtu dūdumu viņš dziedās. Rūtu dūdumu. Brīnišķīgi. Svarīgi noteikti piebilst, ka 26. Decembrī šo koncertu mēs varēsim vērot arī Latvijas televīzijas ēterā. Bet saprotu, šodien arī kāds šorīt tāds muzikāls priekšnosums paredzēts no Tomasa?
Šodien, jā. Ja drīkst, es jā, vēl mazliet droši. Piebildīšu, pirms Tomas dziedās skaisto dziesmu, ka mums šokar arī būs labdarības tirdziņš, tā kā tie, kas nāk uz koncertu, var paņemt ziedošanai naudiņu līdz. Kāpēc es esmu šallē un jūs nē? Tāpēc, ka šis arī ir viens no neredzīgu puišu darinājumiem tapošanas tehnikā. Un viņš arī ir tirziņam sagatavojis līdzīgi šallītes. Mm-hmm. Ja? Un būs arī nopērkams mūsu labdarības kalendārs, kur ir bērna jaunieši ar īpašām vajadzībām. Tā tad ir viņu fotogrāfijas iekšā katrā mēnesī sava. Tā kā mums nav tikai koncerts šovakar. Nē, tas ir ļoti svētīgi, tiesam, viss šīs daudzplākšņainā labdarības platforma tāda, ja, kur var gan aiziet uz koncertu, ka mēs zinājam, visi jau ir biļetes jau galā. Vēl Latvijas televīzijā varēs skatīties šo koncertu ierakstu, gan arī labdarības tirdziņā tiešām sniegt arī atbalstu. Jā, jā. Nu ko, tad mēs varētu dot vārdu. Tomas, nu tad to, ko tu šovakar dziedāsi, jā, mēs nodziedi tagad. Jā, visu jānodzied trīm pantiņām. Jā. Nu sāc. Zvani un svecēs, un pīdāgu smadežā, galdautī baltī, un eglītē mīts. Arājas lūkā, mīts debesīs baigsnē, staļojot gaismu, tik siltu kā sīts. Arājas lūkā, mīts debesīs baigsnē, staļojot gaismu, tik siltu kā sīts. Zvani un svecēs al dīvainu liesmu, galdi ir klāti, ir putra un sieres. Klusīciet, bērniņi, Marijas dziesmu, pasaulē šajā ir iesājies miers. Klusīciet, bērniņi, Marijas dziesmu, pasaulē šajā ir iesājies miers. Zvani un svecēs, un pīrāgu smaržā, pasaulē tīrā un baltā kā sniegs. Zvani un svecēs, un eglītē zaļā, latviešā ziemsvētku mīļums un prieks. Zvani un svecēs, un eglītē zaļā, latviešā ziemsvētku mīļums un prieks. Brīnišķīgi! Bravo! Tomas, brīnišķīgi! Tik skanīgi un tik dzīvi ir tiešām prieks dzirdēt vienreizē. Nu, nevēlts, šis ir tiešām talantīgi jauniešu tikšanās ar pašmai jau pieredzējušajiem mūziķiem nākot kopā. Koncertā nāc līdzās. Un paldies, ka atnācās šorīt pie mums un lai brīnišķīgi skan šovakar. Paldies, Tomas. Paldies jums. Paldies, paldies, Sarma. Paldies. Paldies. Sarma Freibarga un arī dzen Tomas Šatilovs pie mums runājot par fonda nāc līdzās rīkoto labdarības koncertu, kas šovakar.